Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmija ir valsts augstskola. Mums ir ļoti dažādas specialitātes – pedagoģija, psiholoģija, komercdarbība, uzņēmumu vadība un izglītības vadība. Mums ir arī doktorantūra, sabiedriskās attiecības un mēs esam valsts augstskola. Tas nozīmē, ka mums ir arī no valsts finansētas budžeta vietas. Mūsu studenti var studēt ārzemēs. Erasmus līguma vien ir noslēgta ar 74 dažādām universitātēm visdažādākajās valstīs. Un vispār mūsu dzīve, manuprāt, ir ļoti jauka, jo mums ir gudrības pūce.